iekšā kaut kur sistēmā varētu teikt, tie puvēkļi ir, viņas ir jāatrod un jāravē ārā. Tagad ravējot ārā, sāk runāt un, nu, kā varētu teikt, ja sāk spiest vien, šis sāk dziedāt un tā. Nu, tad jāspiež, kamēr atrod arī, cik vien augstā ķēdiet, tur viņa aiziet un jāizravē viss ārā. Nu, ja viņa aiziet līdz augstākajai politiskajai elitei, jūs nepieļaujat tādu domu? Nu, es šobrīd to nevaru iedomāties, bet ja viņš tā sagadās, nu, tad tas arī atklāsies, jo patiesībai vien labi īpašība, agri vai vēl viņi vienmēr parādās.